Re, viss ēters ir te! Bet īpaši dziesmas svētki radīti Ukrainas karu piedzīvojušiem. Aicinājumam atbalstīt Ukrainu ar dziesmu atsaukšies rojnieki, kas savas labās domas un cerības nolēmuši paust ar senu ukraiņu dziesmu. Lai to izpildītu pēc iespējas precīzāk, Rojas kultūras centra sieviešu korim Kalva palīdz ukraiņu bēgle, kura kopā ar ģimeni mieru un patvērumu radusi Ziemeļu Kurzemes piekrastē. Sena un skumja ukraiņu dziesma stāsta par meiteni, kuras līgavainis dosies karā. Viņa skumst nevis par to, ka mīļotajam jādodas aizstāvēt savu valsti, bet par to, ka ukraiņu meitenei jāpaliek vienai. Nadja, kur gan jau divas nedēļas kopā ar brāļa, sievu un bērniem dzīvo rojām, atzīst, ka senā dziesma šobrīd kļūs par realitāti. Young ladies. Jaunā sieviete šobrīd izjūt skumjas, bet viņas ir lepnas par saviem vīriešiem, kuri aizstāv viņu mājas un valsti. Es esmu 100% pārliecināta, ka mēs uzvarēsim. Nadja ir priecīga, ka jau pēc diviem mēģinājumiem Rojas kultūras centra sieviešu korim Kalva dziesma izdodas tikpat labi kā ukrainietēm. Jāpiestrādā bijis vien pie specifisku burtu izrunas. Nevientuļā māte, ne atraitne. Bet tā viss kārtībā. Manuprāt, tā mūzika un melodijas, kā viņas bijās, ir kaut kur ļoti viegli iemācāmas un iespējams sasaucās ar latviešu tādu dziesmu kaut kādā veidā drusiņu. Bet tā valoda un izruna, protams, ir tā, ka diezgan sarežģīti, ka tu redzi to burtu un viņš tev liekas, ka savādāk jāizrunā, jā, tāpēc mēs ļoti priecīgi, ka tāda iespēja bija, ka Nadja mums atnāca palīdzēja. Kristīna Maslovska korim pievienojusies pirmo reizi, jo viņas prāt šobrīd ir jādzied, jo tas gan mierina, gan varbūt dara arī brīnumus. Tas, ko mēs gribam pateikt, ir, ka nav svarīgāka lieta kā miers virs zemes. Ja mēs atceramies, ko mūsu vecmāmiņas kadreiz teica, vienalga kas, ka tikai nav karš. Šobrīd mēs tās vecmāmiņas saprotam īpaši labi. Tieši tāpēc ir jāturpina dziedāt visās iespējamās valodās, lai mēs pamodinām tieši to spēku, kas dzīvo mūsos, nu to sirds mīlestību, kas dzīvo dziesmā. Kora Kalva dalībniecēm pie krūts piesprausts Ukrainas karoks, savukārt Nadja savam sniegbaltajam džemperim piespraudusi Latvijas krāsas. Right now I'm here. Šobrīd šajā sarežģītajā laikā esmu šeit un par to esmu ļoti pateicīga. Tāpēc tas ir kā pateicības simbols, kas veltīts visiem latviešiem. Thankful symbol. Lai gan Nadja ar rodniecēm tiekas vien otrajā mēģinājumā, viņai pašai korī atvēlēta sava vieta. Ja viņa patiešām pievienosies korim uz ilgāku laiku, iespējams Kalva apgūs jaunas ukraiņu dziesmas. Sanita Liepiņa, Ģirds Grenevics, TV9 pakalni.